Karīna Rubene. Veidojot sižetus televīzijā, es bieži domāju, tu nekad nevari zināt, kas ar tevi notiks rīt. Tieši tāpēc pati vairāk kārt esmu nodevusi asinis ar domu, to taču varu paspēt izdarīt vēl šodien. Un tā ir laba sajūta. Ir taču pat dzirdēti stāsti, ka kritiskā situācijā cilvēku izglābj viņa paša kādreiz nodotās asinis. Esi sasniedzams.